Vakardienas vēlēšanu uzvarētāja Brīvības partija pagājušajā gadsimta 50. gados dibināja bijušie SS un citu nacistu formējumu dalībnieki. Un viņu šobrīdējais līderis Herberts Kikls pirms vēlēšanām solīja sekotājiem, ka ja viņš uzvarēs, tad viņš valdīs kā viņu Volkskanclers, jeb tautas kanclers, un tas ir termins, ko kādreiz lietoja Adolfs Hitlers. Taču ir šaubas, vai viņš patiešām kļūs par Austrijas kancleru, jo partijai nav vairākuma, tai būs jāveido koalīcija, un visicamāk tā būs koalīcija ar centriski labējo tautas partiju, kas, domājams, piekritīs koalīcijai tikai tad, ja Herberts Kikls nebūs kanclers. Pēc tam arī Austrijas prezidents, kas nominē kancleru, Aleksandrs von der Bellens, kurš nāk pats no zaļo partijas, nekad nav slēpi savu nepatiku pret Kiklu un visticamāk diez vai nominēs viņu par kancleru. Paklausīsimies, ko viņš pats teica. Mēs faktiski esam atvēruši šīs durvis, esam piespieduši atvērt durvis uz jaunu laikmetu. Tagad mēs tiešām kopā rakstīsim šo jauno Austrijas vēstures nodaļu. 29% no mums ir pamudinājums turpināt mūsu kopējo ceļu ar vēl lielāku intensitāti. Tālūk Austrijas vēlēšanu uzvarētāja partijas vadītājs. Bet jā, galēji labējai partijai atbilst teju dubultojies, pie tam arī vēlētāja aktivitāte bija augsta šajās vēlēšanās teju 80%. Protams, ne viss ir sajūsmā par vēlēšanu rezultātiem, un naktī Vīnas ielās notika neliela demonstrācija pret šo labējo uzvaru. Lūk, kāpēc šie jaunieši bija izgājuši Vīnas ielās. Lai rādītu piemēru pret fašismu un pārēju uz labējiem. Lai parādītu, ka nepiekrītu, par ko šodien tika nobalsots. Mēs redzējām, kas notika 1939. Gadā, un man ir bail, ka tas atkārtosies. Te Briselē un, protams, arī pārējā Eiropā par šo galēju labējo uzvaru ir uztraukušies. Proti, ja Brīvības partijai izdodas nonākt Austrijas valdībām, tad tā pievienosies citām Krievijai draudzīgām un euroskeptiskām valstu valdībām, kā piemēram Ungārija, Slovākija, un pēc nākamā gada vēlēšanām iespējams šajā klubiņā būs arī Čehija. Jā, Līderlande un Itālija, kur pie varas arī ir labējie, kas ir noskaņoti pret imigrantiem, bet tur vismaz nav šīs te pro-krieviskās nostājas. Un tad, protams, mums vēl ir Le Penas labējā partija Francijā un alternatīva Vācijai, kas arī ir abas labējas, bet nu arī salīdzinoši draudzīgas Kremlim, lai arī ir noskaņotas pret imigrantiem. Tā kā citiem vārdiem sakot, izteikti labējo pret imigrantiem noskaņoto partiju popularitāte joprojām Eiropā auga.